Re! Viss ēters ir te! Bērnu veselībai un pareizai attīstībai ir svarīgs, sabalansēts un pilnvērtīgs uzturs. Diemžēl bērniem ar autiskā spektra traucējumiem tas nevienmēr ir pieejams ēšanas paradumu īpatnību dēļ. Lai uzlabotu zināšanas par pilnvērtīgu uzturu pieejamību un lai palīdzētu vecākiem labāk izprast ar ēšanu un ar uzturu saistītos izaicinājumus, šodien tiek rīkots tiešsaistes seminārs par uzturu un par ēdienkartes veidošanu tieši bērniem ar autiskā spektra traucējumiem. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas autisma apvienības pārstāve Kristīna Bilē. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam par bērniem ar autiskā spektra traucējumiem, cik mūsu valstī šādu bērniņu ir? Pēc 2019. Gada statistikas bija tuvu pie 2500 bērniem. Un, nu, mēs zinām, ka arī jūs esat mamma bērniņam ar autiskā spektra traucējumiem. Varbūt nedaudz pastāstiet par to, kāda ir vecāku ikdiena audzinot savā ģimenē. Mm-hmm. Jā, ikdiena ir diezgan izaicinoša un ir daudz izaicinājumu bērniem, vecākiem, kuriem bērni ir autiskā spektra traucējumiem, un ēšana ir tikai viens no tiem izaicinājumiem. Un, ko tas nozīmē ikdienā par ēšanu, ka tādas kopīgas maltītes ir diezgan ierobežojoši, kas ir ierobežotas, kas ir tas, par ko es varbūt kādreiz sapņoju un cerēju, ka tā būs bērns ēt atsevišķas lietas, no daudz kā izvairās, daudz ko izvairās pamēģināt, un pati vairāk arī sākot interesēties par veselīgu uzturu, es ļoti skaidri secināju, un sāku uztraukties par to, ka mans bērns neuzņem visu, kas ir nepieciešams augošam organismam. Un neuzņem visu, kas nepieciešams augošam organismam, tieši tāpēc, ka viņam ir citādāka attieksme pret ēdienu. Tieši tā, viņš ļoti no daudz kā atsakās, un bērniem ar autiskā spektra traucējumiem ir raksturīgs sensorais jūtīgums, un ļoti daudziem bērniem, ne visiem, gan ir tā ierobežotā ēdienkārta, var nepatikt vizuālais efekts, vizuālais skats ēdienam, var nepatikt krāsa, garša, smarža, tekstūra, un tad vecāki, es arī interesējos, ko citi vecāki dara, viņi diezgan daudz cenšas vērot, pielāgot, ir vecāki, kas pērk dažādas uztura piedevas, ir uzņēmumi, kas sola brīnumlīdzekļus, kas izārstēs autismu, un ir vecāki, kas nedara neko, jo pietiek arī citu problēmu, un pie tam ir liela cerība, ka tas kādā brīdī pāries un bērns no tā izaugs. Un šī ēšana, neēšana absolūti nav tādi bērni niķi, ko daudz ģimenes piedzīvo, ka tiešām nu, bērnam ir tāds periods, kaut ko ēd, kaut ko neēd. Mm-hmm. Šis ir pavisam citādāk, un šis ir daudz nopietnāk, un šis prasa no vecākiem, protams, arī daudz vairāk saprašanas, zināšanu un pielāgošanās mm-hmm. noteikti arī. Tieši tā, ir daudz draugu un ģimenes locekļi, kas nāk ar labi domātiem padomiem, kā pareizāk darīt, kur ir vecāku vaina. Un, bet tur pirmkārtajā seminārā mēs pieaicināsim arī dakteri bērnu psihiatru Nikitu Pesberodevu, kurš pastāstīs par to, kāpēc ir šīs problēmas un svarīgi, lai tās risinātu, ir saprast, kur ir to cēlonis. Un pēc tam jau skatīties, cik liela ir nozīme tam veselīgiem uzturam, vai vecākiem ir pamats kaut ko darīt un ko tad īsti iesākt un kā rīkoties. Bet nu, pēc jūsu pieredzes un vadoties no jūsu zināšanām, ir reāli, ka bērniem ar autiskā spektra traucējumiem vecākiem tiešām arī izdodas nodrošināt to, ka viņš uzņem pilnvērtīgu uzturu? Man pašai vēl nav izdevies to nodrošināt, bet es esmu dzirdējis piemērus, sadarbojoties ar ekspertiem, var panākt labu rezultātu un arī ar aba terapijas palīdzību paplašināt, pamazām iemācīt bērnam paplašināt ēdienkārti. Pamazām ļoti daudz pacietības un nervu tas prasa, jo bērni mēdz protestēt, bet tas ir iespējams. Par nepieciešamo atbalstu mēs varam runāt arī valstiskā līmenī. Kā jūs teiktu, cik daudz šobrīd valsts palīdz vecākiem nu, bērniem ar autiskā spektra traucējumiem sniedzot atbalstu? Kādā jautājumā tieši? Gan dažādos terapijas jautājumos, mm-hmm. atbalsta jautājumos. Mm-hmm. Atbalsts ir pieejams no valsts, bet es teiktu, ka ir kaut kādas, piemēram, autismam visefektīvākā terapija ir aba terapija, kas ir ļoti dārga, speciālisti trūkst, valsts to neapmaksā, un tad vecāki tiek galā piesaistot līdzekļus to, piemēram, bērnu slimnīcas fondu. Kas ir šī terapija? Aba terapija ir lietišķās uzvedības analīze, kas ir vistipiskākā terapija, ko pielieto autismu gadījumos, un tas iemāca bērniem prasmes, kas viņam būs noderīgas pastāvīgā dzīvē.
Jā, nu jāteic, aizvakar arī izskanēja ziņa par to, ka Veselības ministrija ziņoja, ka tiks piešķirt līdzekļi veselības aprūpes pakalpojumiem bērniem ar autiskā spektra traucējumiem. Nu jāteic, gan tā summa nav liela, 13,5 tūkstoši eiro. Tas ļaus līdz gada beigām nodrošināt autiskā spektra traucējumu diagnostikas pakalpojumus. Nu, tātad vispār noteikti, vai bērnam ir šie traucējumi vai nav traucējumi. Un, jā, nu, savukārt arī gandrīz 7000 ir paredzēti, lai izstrādātu vienodu diagnostikas metodiku un arī ieviešanu valstī. Šobrīd no valsts finansējuma viedokļa ir pat ar diagnostiku problēmas. Es iestājos rindā, tad, kad man bija 1,5 gada vecumā aizdomas par autiskā spektra traucējumiem. Es saņēmu uzvanu atpakaļ pēc 2 gadiem. Par laimi es jau biju pati paspējusi jau pa maksu atrast speciālistu, kurš tad veica pāris mēnešu laikā diagnostiku. Un tad attiecīgi arī var sākt nodarboties ar dažādām terapijām un ārstniecību. Jo mēs ar Lienu Dambiņu no Bērnu slimnīcas fonda daudzkārt esam runājuši par to, cik ļoti svarīgi ir pēc iespējas ātrāk saprast, kur ir problēma, kāda tā ir, lai tiešām arī varētu sākt atbilstošu terapiju un pēc iespējas tad arī bērniņam nodrošināt to, ka augot un pieaugot, viņam pēc iespējas pilnvērtīgāka dzīve. Tieši tā, jo bērns ir jaunāks, jo plastiskāks ir viņa smadzenes, jo vieglāk, jo tie paradumi, kas ir traucējoši, ir mazāk, nu, teiksim, mazāk raksturīgi, un jo ātrāk viņš mācās, tāpēc tas tiešām ir, to tiešām nepieciešams veikt ātri, diagnostika ir nepieciešama ātri, un otra problēma ir aba speciālistu trūkums Latvijā. Jo es šobrīd gaidu pusgadu rindā, lai tā būtu nākamo terapiju bērnam, un tas pat nav tas ilgākais laiks. Jūs šobrīd tādu ļoti atvērti ar mums runājat un stāstat arī par savu pieredzi. Kas ir tas, ko jūs varbūt vēlētu vai ieteiktu citiem vecākiem, kuriem ir bērni ar autiskā spektra traucējumiem? Kā ir tomēr iet uz priekšu dzīvot, strādāt, lai teiksim, ja, bērnam viss ir labi? Un kā nešaustīt arī sevi, jo es pieļauju, ir gana daudz vecāku, kur domā, ko es savā dzīvē esmu izdarījis nepareizi, kāpēc manam bērniņam ir šādas problēmas, bet skaidrs, ka ne jau vecāks ir vainīgs, vienkārši tā ir. Jā, un tā sevis šaustīšana ir gandrīz nenovēršami. Es teiktu, ir kaut kāds tas pieņemšanas posms, kam visi vecāki iet cauri, un noteikti tā būs lieta, kas ies cauri līdz visai dzīvei. Kas man personīgi ir palīdzējis, ir sākt aktīvāk darboties, lai uzlabotu dzīvi ne tikai savam bērnam, bet arī, lai padalītos ar zināšanām un nodrošināt kaut ko vērtīgu arī citiem vecākiem, kas ar līdzīgām problēmām ir saskārušies. Un es domāju, ka tieši tāda aktīvāka darbošanās dod to enerģiju un ļauj palīdzēt saskatīt jēgu, ka no tā grūtā tu var arī kaut ko labu sabiedrībai izdarīt. Un ko tāda aktīvāka darbība arī šodien gaidām no Latvijas autisma apvienības no 10:00 līdz 12:00. Šis tiešais seminārs par uzturu un ēdienkartes veidošanu bērniem ar autiskā spektra traucējumiem, lai tiešām izdodas seminārs, lai izdodas sadzirdēt, lai esat sadzirdēti. Un paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Un atzīmēšu lsm.lv sabiedrisko mediju portāls arī ir tā vieta, kur šim semināram tiešsaistē varēs sekot līdzi. Paldies par to darbu, ko jūs darat. Paldies.